Re! Viss ēters ir te! Latvijas turistu mītnēs gada pirmajā ceturksnī izmitināts divas reizes vairāk viesu nekā šajā pašā laikā pirms gada, tā liecina centrālās statistikas pārvaldes dati. Tomēr viesnīcnieki paši situāciju vērtē ar mazāku optimismu, paužot, ka pašlaik daļa iemītnieku ir bēgļi no Ukrainas un nākotni joprojām ir neskaidra. Turpina Zandozo balode. Dienas vidū viesnīcas Islanda hotela vestibils ir ļaužu, tajā skaitā mazu bērnu pilns. Vadītājs Andris Kalniņš stāsta, gada pirmais ceturksnis viesnīcai patiesi bijis labāks nekā pērn, taču tas bijis pateicoties bēgļiem no Ukrainas. Kopš marta sākuma viesnīcā izmitināti 250 bēgļi. Savukārt daudzus potenciālos viesnīcas viesus nobiedējis karš Ukrainā un viņi rezervācijas atcēluši. Grupas ļoti daudz atceļo rietumu eiropiešiem, liekas, ka šeit notiek karš, vai arī rītā būs karš vai nu, ir tā neziņa, bailes, un tāpēc jā, mēs strādāsim uz individuālo turismu, tāpatās kā pēdējos divus gadus Covid laikā. Līdzīgi novērojumi ir viesnīcu nozarē visā Latvijā. Kopš kara sākuma atcelti 70% grupu rezervāciju. Vēl viens klientu loks, kas šogad izpaliks, ir turisti no Ukrainas, kā arī turisti no agresoru valstīm Krievijas un Baltkrievijas, kas pirms pandēmijas veidojuši piekto daļu Latvijas viesnīcu noslodzes. Asociācija norāda, ka sezonu pašlaik spēja prognozēt maksimums 3 nedēļas uz priekšu, bet kopumā nozarē valdot samērā liela neziņa par nākotni. Mēs diemžēl nevaram šobrīd teikt, kad mēs tas lūzums ir pārvarēts un ka mēs turmāko sezonu veiksmīgi būs notiks tikai augšupē. Tomēr ir arī ziņas, ko nozare sagaida ar optimismu. Viesnīcās sāk atgriezties konferenču un pasākumu rīkotāji, kas pandēmijas laikā nevarēja pilnvērtīgi darboties. Zandozo balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.